fotostāsts. Reti izdodas notvert tādus kadrus. No sākuma domā, ka stirnas uz lauka tikai ganās, bet izrādās, ka tur risinās drāma. Divi līdzvērtīgi spēcīgi āzīši jau pavasarī sāk cīņu par savu teritoriju. Ragi vēl pūkaini, bet vienalga viņi savā starpā jau cīkstas. Bebru medības. Pavasaris ir laiks, kad daba mostas un parādās arī bebri. Pavasaros arī vēsā laikā bebri kustas, bet visaktīvākie tie kļūst tieši siltos un piedevām vēl krāmos vakaros. Arī no rīta, kad daba mierīgāk un dzīvnieki mazāk baidās. Var bebru gaidīt ļoti vējainā laikā, bet visticamāk tas nelīdīs ārā no savas ērtās saliņas, kur ir droši. Lai arī varētu šķist, ka bebrs ir vienkārši grauzējs, viņš ir ļoti manīgs, tādēļ tam nepatīk trokšņi. Novērojumu liecina, ka arī lietus tam nav tīkams. Piedzīvojums. Anglija ir leģendām aplīta zeme, un ja rodas iespēja tur doties medībās, to nedrīkst laist garām. Muntieks ir dīvainis zvēriņš. Anglijā invazīvs viņš ļoti strauji vairojas un nodara lauksaimniekiem lielu postu. Mednieki ir iecienījuši āzīšu medības, jo šim zvēriņam ir ne tikai ragi, bet arī ilkņi, un par spīti tā nelielajam augumam nomedīt kārtīgu āzi nemaz nav tik viegli.